29. aprīlis, 30. aprīlis un 1. mājas, 3 dienas. Draudzes Kristus pasaulē, 14 gadu jubilējas svinības. Pēc 2 gadu ilga posma, kad draudzē bija aizliegts pulsēties, šī būs diena, kad mēs pulsēsimies lielā skaitā no visām pilsētām un svinēsim savu jubilēju. Pie mums cienosies Dāga Hevarda Milla, tuvākais palīgs, bīskaps Ričards Erī. Kopā ar mums būs svētdienā Aleksejs Ļeģājevs. Tāpat arī ukraiņu slavēšanas meistars, speciālists, cilvēks tiešām ar dāvanu īpašu, lai pielūgtu un slavētu Dievu, Vitālijs Jefremuškins ar komandu. Protams, arī es, kā arī mūsu slavēšanas grupa, mūsu deju grupa, svinēsim, draugi, svētkus kopā, draudzē Kristus pasaulē, 14. Tiekamies!